Labrīt! Esmu Juris Saivars. Apustuļa Jāņa 1. vēstules 5. nodaļā tā stāv rakstīts. Šī paļāvība mums ir uz viņu, ka viņš klausa mūs, ja ko lūdzam pēc viņa prāta. Palīdz man Dievs Tēvs, Dievs Dēls un Dievs Svētais Gars, mūžīgi uzticamais Dievs un Tēvs, pateicos Tev, ka manas lūkšanas es uzklausījis, līdz šai dienai sargājis un dzīvu uzturējis. To arī man dvēseles sargājis un nēs ļāvis tai Kristi izmisuma nāvējošajos valgos. Caur Jēzu Kristu tu man esi daudz vairāk laba darījis, kā to apzinos un saprotu. Par to tevi šai rītā slavē man sirds. Ildod, ka tev žēlastība pie manis nav veltīga, ka katru dienu pieaug ticībā un paļāvībā uz tevi. Dod, lai pieaug mīlestībā uz taviem bērniem, maniem brāļiem un māsām, lai tos labāk saprotu, tiem vairāk piedodu, lai spēju caur viņiem gūt prieku un paļāvību. Akungs, jau svētī mani un pasargā, jau apgaismo pār mani savu vaigu un esi man žēlīgs, jau pacel savu vaigu uz mani un dod mieru. Āmen.